nāk prātā filma Bridžitas Džonsas dienas grāmata, ja, kur, ja sieviete ir depresijā, tad viņa sēž skatās romantiskus seriālus, ēd saldējumu no lielās pakas un sēž divānā, vai ne, lai remdācās, vai iet šopingā kaut kādā brīdī? Nu, man nebija depresija, ja man nav laika. Depresēt. Ja, tāpēc, ka mana dzīve ir ļoti aktīva, ja, un tad ir mērķi, ja, ir bērns, ja, un tad katru dienu ir action, ja, kaut kāds, kaut kā jauns, ja, un tad paldies Dievam, pagadam es nezinu, kas ir, kas nozīmē depresija. Ja. Kāda tev būtu atbilde tiem pāriem cilvēkiem, kas varbūt līdz galam saprot, ko nozīmē būt profesionālam sportistam, ka tu neesi citādāks, ka tu esi tāds, un ka tāds tu esi būtībā līdz savas dzīves galam? Nē, nu vispirms man patīk to darīt. Ja? Es nevaru pateikt, ka tas ir mocības. Ja? Varbūt no malas izskatās, ka tas ir mocības. Ļoti bieži, tad es runāju, piemēram, ar sievietē, teica, cik maratons ir garums? 42 km. Oi, nē, es tikai 1 km un visai es nevaru saprast, kā var vispār skriet 2 km, tur 42. Nu, es esmu piemērota, jā, man ir dotībās un es to mīlu. Es nezinu, es esmu laimīga sievietē, jo es atradusi to, ko man patik, ko es varu, un ir rezultāts, ir nu, atbildes rezultāts. Jā. Un tad es esmu laimīga, un pēc skriešanas karjera, protams, ka skriešana būs mana dzīve. Jā. Varbūt, protams, ka ne tāda liela apjoma, jā. Bet viņš būs. Un es tā tagad reāli nedomāju, ko es darīšu pēc. Jā. Jo es esmu tagad šeit, un es daru to, ka es tagad daru, jā. Un kas tas ir? Kādas ir šīs ambīcijas, kas tev šobrīd ir tuvākajā laikā? Kas ir tas, ko tu noteikti jau nepiedos, ja tu neizdarīsi? Principā, es vispār, jā, es esmu sporta, bet es varu atdalīt, es neesmu ambiciozas cilvēks. Jā, izskatās smieklīgi, jā, nu kā tā var būt, jā, sports, pirmā vieta un nav ambīcijas. Es to daru tāpēc, ne tāpēc, ka es esmu ambicioza un gribu būt pirmā, jā, un tad es tādu, nu, jebkura gadījumu es eju un daru, lai būtu pirmā. Man to patik, es to mīlu un man izdevās būt pirmai. Bostona bija, jā, būs Rīga kā treniņš. Jā. Rio gal galā. Ja jūs jautājat par sportu, nu tad, protams, ka nākamais nu tad, sapnis, mērķis, tas ir Rio. Un kā profesionāls sportisti, protams, ka es gribu uzvarēt. Ja? Nu tad, ja, par skriešanas ambīcijiem, ja mēs runājam. Ja? Protams, ka ja ir sacensības, tad, protams, ka ir mērķis. Un, protams, ka vismaksimālais mērķis un sapnis uzvarēt. Ja? Un tad pēc tam tur būtu trīnīka. Ja? Un tad, nu, tagad, vot, kad es atgriežu sporta, ja, tad ir galvenais mērķis saņemt baudu par to, ko es daru. Un lai pēc starta man būs sajūta, ka man izdevās izdarīt viss, uz ko es biju gatava.